Espresso ar Eleksu Kļaviņš. Koncentrētas sarunas par aktualitātēm juridiskajā jomā. Labdien, mani sauc Ilga Gudrenika Kreps. Es esmu zvērināta advokāte un partnere advokātu birojā Eleksu Kļaviņš. Labdien! Šodien mūsu raidierakstā tāda diezgan, no vienas puses šķiet sarežģīta tēma, no otras puses droši vien ilgi izstāstīs tā, ka nemaz tik sarežģīta vairs nebūs, bet runāsim par Latvijas-Krievijas līgumu par tiesisko palīdzību un tiesiskajām attiecībām, denoncēšanu, jeb, kā to lai saka, laušanu, pārtraukšanu. Šis vārds arī diezgan mulsinošs, to arī lūkšu Ilgai izskaidrot, bet varbūt vispirms par to, ko vispār šis līgums nozīmēja, kas tā bija par vienošanos. Tātad līgums starp Latvijas Republiku un Krievijas Federāciju par tiesisko palīdzību un tiesiskajām attiecībām civilajās, ģimenes un krimināllietās. Šis līgums tika noslēgts 1993. gada 3. februārī, tajā brīdī, kad visi mēs lolojām cerības, ka Krievija arī virzās uz demokrātiskas valsts pusi. Toreiz prezidents Krievijā bija Boris Jeļcins. Un šis līgums stājās spēkā 1995. gada 28. martā. Varbūt kāpēc šādi līgumi tika slēgti? Pirmkārt, tātad pamatojums ir ciešāka ekonomiskā aprite un pilsoņu iedzīvotāju ciešās saiknes. Ir pamats, kad šādi tiesiskās palīdzības līgumi ir nepieciešami. Un tie nosaka tiesiskās palīdzības sniegšanas apmēru, kā arī atvieglo savstarpēji abu valstu iestāžu, to interakciju, sadarbību. Un arī to, ka konkrēto valstu pilsoņi var tieši vērsties pie attiecīgajām valsts iestādēm un institūcijām. Jāsaka, ka tajā brīdī Latvijā varbūt nebija spēcīgu starptautisko tiesību speciālistu, tāpēc šis līgums tika noslēgts uz tāda līguma bāzes, kādu savulaik PSRS laikos tika slēgti ar sociālistiskā bloka valstīm, piemēram, Vietnama. Un faktiski Latvija piekrita tam līguma projektam, kādu piedāvāja Krievijas Federācija tajā laikā. Bet kāda varbūt ir tā praktiskā izpausme? Kādi notikumi vai kādas jautājumus viņš regulēja šis līgums? Jā, kā jau tas izriet no paša līguma nosaukuma, tās ir attiecības civilajās, ģimenes un krimināllietās. Tātad līgums regulē ko? Līgums regulē piemērojamās tiesību normas. Līgums regulē tiesu piekritību. Ar tā palīdzību tiek regulētas ģimenes tiesiskās attiecības, aizbildnība, aizgādnība, mantošana, mantisko strīdu risināšana, tiesas spriedumu atzīšana un izpildīšana, kā arī krimināli tiesiski procesuālie aspekti. Respektīvi, kad ir šis pārrobežu elements, tad kādā veidā vienas valsts iestādes vai pilsoņi var izmantot otras valsts iestāžu, šajā gadījumā šī līguma izpratnē tās bija tiesību aizsardzības iestādes, tātad šo iestāžu atbalstu, pakalpojumus, sauksim to tā, otrajā valstī. Jā, pamatā ir šīs ciešā ekonomiskā vai personiskā saikne, kas ir mūsu pilsoņiem, iedzīvotājiem un arī biznesam. Es pieņemu, ka ņemot vērā, ka mēs esam Krievijas kaimiņos, droši vien, ka šis līgums arī diezgan daudz tika izmantots un darbināts. Jā, viennozīmīgi. Es paskatījos Tieslietu ministrijas sniegtos datus un sanāk, ka no visiem tiesiskās palīdzības lūgumiem, tas ir abos virzienos, gan ko Latvija saņem, gan ko Latvija kādai valstī sūta, tad 50% no šiem tiesiskās palīdzības lūgumiem ir tieši ar Krievijas Federāciju. Un ja mēs runājam par tiem apmēriem, tad 2021. gadā
abu virzienu šie lūgumi bija 1568, 2022. 1340 un 2023. gadā man ir informācija līdz septembrim, tie bija 760 lūgumi, kas nozīmē, ka tātad kaut kur pie 1000 vai virs 1000 viennozīmīgi arī 2023. gadā šie lūgumi ir bijuši. Tas, ko es arī redzēju no Tieslietu ministrijas informācijas, ka primārais pieprasījuma veids ir par civil stāvokļu aktiem. Tas faktiski visbiežāk ir nepieciešams mantojuma vajadzībām. Tas ir saņemt atkārtoti dzimšanas apliecību, miršanas apliecību, laulību apliecību, respektīvi pierādīt radniecību, laulību, lai izpildītu tālāk kaut kādas šīs juridiskās darbības, iespējams iestātos mantojuma tiesībās. Labi, un kā tad šādu, piemēram, jautājumu risināt bez šāda līguma turpmāk? Bez šāda līguma nav viss zudis, un es domāju, ka šobrīd faktiski mūsu politiskā izšķiršanās ir bijusi pareiza, denoncējot šo līgumu, jo mūsu rīcībā ir dažādi citādi instrumenti, kā risināt lietas. Tas, protams, ir atkarīgs atkal no šīs jomas, un par mantojuma tiesībām noteikti mūsu notāri varētu izteikties skaidrāk un konkrētāk, bet principā notariāts uzskata, ka viņi piemēros Eiropas regulu par šīm pārrobežu mantojuma tiesībām, kas šajā situācijā varbūt mazliet liekas īpatnēji, ņemot vērā, ka Krievija, protams, nav Eiropas Savienības dalībvalsts, bet jebkurā gadījumā uz kaut ko ir jābalstās, uz kaut ko ir jāatspērās, bet visdrīzāk tad tā lielākā problēma varētu būt, ka mantojuma tiesībās tad tā mūsu nacionālā vai uz mums attiecināmās starptautiskās tiesības referētu uz Krievijas likumu. Un tāds būtu jāpiemēro, ja savukārt Krievijas likumā nebūtu atgriezeniskās references vai atsauces uz mūsu nacionālo likumu. Tad tas, protams, varētu būt sarežģītāk. Un tas, ko saka gan Tieslietu ministrija, gan Ārlietu ministrija, gan arī divas galvenās iestādes, kas ir šajā tiesiskās palīdzības līgumā, kā izpildītāja iestādes, proti ģenerāla prokuratūra un Tieslietu ministrija, ko saka, ka process iespējams būs garāks, sarežģītāks. Varbūt tā arī ir jāatzīst, tā būs, bet visādā ziņā mums ir, kā jau es minēju, daudz dažādi citi rīki. Tās ir konvencijas, kurām ir pievienojusies gan Latvija, gan Krievija, un šīs konvencijas joprojām tiek izmantotas attiecībās ar tām valstīm, ar kurām nav šie divpusēji starptautiskās sadarbības un tiesiskās palīdzības līgumi. Jā, tad droši vien ir jāņem vērā arī tas, ka, lai kāda būtu līguma, lai kādām konvencijām valstis būtu pievienojušās, tas jau ir jautājums arī par labticīgu šo vienošanos izpildīšanu. Neviens jau nevar piespiest kādu valsti kaut ko pildīt, ja tā to, piemēram, izdomā nedarīt. Protams, arī šobrīd, esot spēkā šim tiesiskās palīdzības līgumam, ir novērots, ka, ja, piemēram, Latvijā Krievijas pilsoņi var vērsties pat tiešo dažādās iestādēs, un lielākoties viņi arī saņem šo juridisko nepieciešamo viņiem palīdzību, piemēram, tiešo saņems dokumentus, tad savukārt Krievija bieži vien šo tiešo vēršanos viņu tiesību aizsardzības iestādēs tā kā neatzina, un parasti tad vajadzēja izmantot šo kanālu, ka mūsu Tieslietu ministrija nosūta šo tiesiskās palīdzības lūgumu Krievijas Tieslietu ministrijai, un tad attiecīgi Krievijas Tieslietu ministrija, izvērtējot šo lūgumu, nodod viņu pēc piekritības, pēc kompetences izpildē. Jā, un protams, jebkurā gadījumā, it sevišķi krimināllietās, šīs savstarpējības princips
teiksim tā, atrast iemeslu kaut ko atteikt, palīdzīt. Viennozīmīgi varēja gan Krievija, gan Latvija. Tikai jautājums, uz kādiem pamatiem, un vai tie pamati bija tiesiski. Ja mūsu valsts pamatā tomēr skatās tātad, vai ir ievērotas cilvēktiesības, vai ir ievērotas starptautiskās tiesības un tam līdzīgi, tad Krievija, protams, vienkārši tāpēc, ka tur ir tāda sistēma, kāda eksistē, varēja arī atteikt šo palīdzību. Okay. Ko nozīmē šis vārds denoncēt? Tātad janvārī Latvijas Saeima ir lēmusi, pieņēmusi tātad likuma projektu, ar kuru šis līgums tiek denoncēts. Ko tas īsti nozīmē? Denoncēšana nav nekas ļoti sarežģīts. Tas ir starptautiska līguma vienpusēja pārtraukšana saskaņā ar šī līgumā paredzētajiem noteikumiem. Tas nozīmē, ka mēs skatāmies, vai konkrētajā līgumā ir paredzēti kādi noteikumi, kā var puse atkāpties no šī līguma, proti izbeigt tā saistošo spēku attiecībā uz sevīm. Un konkrēti šajā tiesiskās palīdzības līgumā starp Latviju un Krieviju, tas ir 80. pants, kurš pasaka, ka līgums zaudē savu spēku, jeb tātad attiecīgā puse no tā ir izstājusies 6 mēnešus pēc tam, kad konkrētā valsts ir paziņojusi otrai valstī par šādu te līguma izbeigšanu. Tātad faktiski vēl līdz jūnijam viņš tā kā darbojās šis līgums. Šobrīd tātad saskaņā ar Latvijas likumu par starptautiskajiem līgumiem ir paredzēts, ka tātad lēmumu par denoncēšanu pieņem tādā pašā kārtībā vai tā pati institūcija, kas to ir apstiprinājusi. Tāpēc lēmumu pieņēma Saeima par līguma denoncēšanu, kas nozīmē, ka viņš ir pieņemts kā likums, un tātad tam ir jāstājas spēkā tādā pašā kārtībā kā likumam. Šobrīd es neredzēju, ka likums jau ir izsludināts. Tas nozīmē, ka likums vēl nav stājies spēkā. Lielākoties likumi stājas spēkā 14 dienu laikā, ja nemaldos, pēc tam, kad likumu ir izsludinājis prezidents. Šajā gadījumā likumā ir ierakstīta tēze, ka likums stājas spēkā nākamajā dienā pēc tā izsludināšanas. Tas nozīmē, ja valsts prezidents izsludinās šo likumu, tad tam būtu jāstājas spēkā nākamajā dienā, jo to paredz šī specifiskā norma. Un tad vēl Latvijas valstī, ievērojot visus, teiksim, diplomātiskos noteikumus, un ārlietu ministrija noteikti to zina vislabāk, kā to dara, tātad ir jāiesniedz šis paziņojums Krievijas federācijai. Un no brīža, kad šis paziņojums iesniegts Krievijas federācijai, sākas šī 6 mēnešu atskaite. Un pēc šīs 6 mēnešu atskaites, tad faktiski ārlietu ministrijai vēl ir jāiesniedz paziņojums oficiālajā laikrakstā, kas mums ir Latvijas vēstnesis, ka tad līgums ir saskaņā ar visām tiesību normām denoncēts, respektīvi izbeigts. Latvija no tā izpildes ir izstājusies. Skaidrs, jā, lai vai kurā brīdī tātad tas notiktu, ir skaidrs, ka šis līgums savu spēku zaudēs. Vai jūsuprāt, kaut kādām personām Latvijā, protams, mēs runājam par Latvijas pilsoņiem, Latvijas uzņēmumiem, es nezinu, varbūt Latvijas kādām iestādēm, ir kaut kas būtiski jāņem vērā vai kaut kam jāgatavojās vai no kaut kā jāatturās, ņemot vērā, ka šāda līguma vairs nebūs? Restīvi, vai kaut kādu personu dzīvē šī līguma neesamība kaut ko būtiski izmaina? Manuprāt, tad tie būs tiešām ļoti specifiski gadījumi. Šobrīd ir jāņem vērā, ka tātad vēl ir šis stabils 6 mēnešu periods, kurā faktiski visam būtu jānotiek tieši tādā pašā veidā. Cits jautājums, protams, kā otra līgumslēdzēja puse reaģēs uz to, kad saņems šo te paziņojumu par izstāšanos no līguma, bet, ja šis līgums tiek godprātīgi ievērots, tad gan sprieduma atzīšana, gan kaut kāda piekritības jautājuma, jebkas, kas tiek risināts, viņam vajadzētu notikties tieši tāpat. Cits jautājums, ka ir šie termiņi principā, kādos Latvijas puse vai Krievijas puse līdz šim izpildīja tiesiskās palīdzības lūgumus. Jo atkal to var paskatīties Tieslietu ministrijas statistikā, bet ja mūsu puse spēja izpildīt kaut kādus tiesiskās palīdzības lūgumus 4
līdz 6 mēnešu laikā, tad Krievijai tas bija garāks termiņš, vismaz 8 mēneši, un savukārt, kas attiecās atkal uz dokumentu izsniegšanu, tad šeit mēs varējām būt ļoti ātri un efektīvi, kas ir aptuveni mēnesis, pusotrs. Tad savukārt Krievijā tie varēja būt visi 12 mēneši. Tātad iespējams iesāktie procesi būs pabeigti, bet tas vairāk ir atkarīgs tiešām no Krievijas labās gribas. Un atkal skatoties gan no visa regulējuma, gan cilvēktiesību ievērošanas principiem, tad ir skaidrs, ka kaut kādā mērā varbūt zaudētāji lielāki būs Latvijas iedzīvotāji un bizness, kuriem ir kaut kāda saistība un nepieciešamība Krievijā, nevis otrādi. Bet atkal, ja papēta statistiku, tad iespējams drīzāk tā mūsu sadarbība uz Krieviju ir bijusi vairāk vērsta saistībā ar krimināltiesībām, ar kriminālu pārkāpumiem, ar noziegumiem. Bet savukārt, kas attiecas uz civiltiesībām, un kas, tad tas vairāk tā interese ir bijusi Krievijas federācijas pilsoņiem un biznesam šeit Latvijā, kas acīm redzot arī ir vēsturiski pamatojams. Jūs minējāt, ka apmēram 50% ir no šīs tiesiskās palīdzības lūgumiem saistīti ar Krieviju. Kas ir otra puse varbūt? Cik mums vispār daudz ir šādu līgumu? Es nemācēšu pateikt precīzi, bet respektīvi Latvijai atgūstot neatkarību, tika noslēgti tur, piemēram, ar Uzbekistānu, ar Poliju. Tad mums ir vienotais tiesiskās palīdzības līgums ar Lietuvu un Igauniju. Respektīvi pamatā tās tiešām bija sociālistiskā bloka valstis, ar kurām tika noslēgti šādi te līgumi, un daļa no tiem faktiski viņi ir spēkā esoši, bet viņi ir zaudējuši savu nozīmi, jo mums ir daudz efektīvākas un daudz modernākas tiesības, uz kurām balstīties Eiropas Savienības ietveros. Un skaidrs, ka tur attiecībās ar Lietuvu, ar Igauniju, ar Poliju tiek izmantotas Eiropas starptautiskais civilprocess, piemēram, nevis šie te līgumi. Jo viennozīmīgi tas regulējums ir daudz modernāks un uz individa tiesību aizsardzību lielākā mērā vērsts nekā šie te divpusējie sadarbības līgumi. Sakiet, kā ir ar tiesu procesiem, ar tiesvedībām, tātad, kur iesaistīti gan Latvija, gan Krievija, tātad, kas varbūt mainīsies pēc šī līguma pārtraukšanas? Man kā no savas varbūt prakses viedokļa visvairāk interesē tieši spriedumu izpildes kārtība, un es teikšu, ka es ar zināmu atvieglojumu uztveru to, ka šis tiesiskās palīdzības līgums tagad būs denonsēts. Kāpēc? Tāpēc, ka, gribam vai negribam, bet mums ir jāatzīst, ka Krievija ir agresora valsts, ka tā ir valsts, kuru mēs esam atzinuši kā tādu, kas atbalsta terorismu. Un skaidrs, ka Krievijā tiesas, tiesība aizsardzības iestādes, cietumi tai skaitā, tie ir represīvi orgāni, kas nenodrošina bieži vien tātad godīgu un taisnīgu pieeju tiesai, un ka tiesa bieži vien tiek spriesta neievērojot cilvēktiesības, un spriedumi bieži vien varbūt ir pamatoti ar to, kas nekad nebūtu iespējams Eiropas ietvaros, proti pārkāpjot cilvēktiesības. Tas ir rase, politiskā piederība, viss, ko mēs spējam iedomāties. Un ja šāds spriedums tika pieņemts un stājās spēkā Krievijā, bet viņa izpildē bija Latvijā, tad vajadzēja šo spriedumu tātad atzīt sākumā, un tad to varēja nodot izpildē. Šajā atzīšanas procesā faktiski ņemot vērā, ka starp Latviju un Krieviju eksistē šis tiesiskās palīdzības līgums, bija jāpiemēro līgums, nevis, mūsu civilprocess, kurš arī regulē tātad
ārvalstu spriedumu atzīšanu un izpildi. Kāpēc? Tāpēc, ka šī ir starptautiska norma un viņai ir prioritāte. Un arī, ja mēs paskatāmies atzītajā tiesību doktrīnā, kas ir civila procesa likuma komentāri, mēs arī atradīsim tur ierakstīt tādu frāzi, ka atzīstot, piemēram, Krievijas federācijas spriedumus, ir jāpiemēro tikai šis tiesiskās palīdzības līgums. Un kur mēs nonākam? Mēs nonākam tātad pamatos, uz kuriem mūsu tiesa bija tiesīga atzīt vai neatzīt šādu te Krievijas federācijas spriedumu Latvijā. Un tiesiskās palīdzības līgumā šie pamati ir daudz šaurāk definēti. Un tie, piemēram, pasaka, ka tātad, ja ar spriedumu tiek pārkāpti atzīstošās valsts likumdošanas principi, lai kas tas būtu. Tas tāds, teiksim, tā starptautiskajās tiesībās vai vispār tiesībās diezgan tāds diskutabls termins. Savukārt mūsu civil process skaidri pasaka, ka neatzīst tādus spriedumus, kas ir pretēji Latvijas sabiedriskai kārtībai. Ordre public. Un šis te ordre public ir ar skaidru tiesisko saturu piepildāms termins. Skaidrs, ka ja tur nebija piekļuve taisnīgai tiesai, ja tika pārkāptas cilvēktiesības, tad mēs vienkārši neatzīstam šādu spriedumu. Bet šobrīd tiesas, pieņemot un izskatot jautājumu par Krievijas federācijas spriedumu atzīšanu, bieži vien vadījās tātad tikai no tiesiskās palīdzības līguma 56. panta, kur šāds te pamats vispār nav iekļauts. Jā, tad faktiski sanāk tā, ka ja Krievijā tiek vajāts, no Krievijas tiesas puses, teiksim, tiek vajāts kāds opozicionārs, viņš, piemēram, šobrīd atrodas Latvijā, un Krievija sūta šo līgumu ietvaros, tad mums ir ļoti grūti, tā pavisam vienkāršot sakot, izlocīties. Precīzi. Protams, tur ir atšķirība starp to, kādā veidā tas spriedums tiek sprieduma atzīšanas procedūra tiek iedarbināta Latvijā, jo tas var notikt divējādos veidos. Viens ir, ka spēkā stājies spriedums otrajā valstī tiek iesniegts Latvijā patiešo tiesā, un mūsu tiesas tādus pieņem un skata. Un otrs variants ir tātad tomēr caur tiesiskās palīdzības lūgumu, kas iet no vienas tieslietu ministrijas uz otru tieslietu ministriju. Un šajā gadījumā mūsu tieslietu ministrija jau ir tas pirmais cens, kas skatīja, vai tas ir tāds tiesiskās palīdzības lūgums, kurš būtu izpildāms. Bet jebkurā gadījumā, protams, tas ir neiedziļinoties detaļās tādās, kas tur varbūt būtu skatāmas jau tieši tiesas procesa ietveros. Līdz ar to, ja tieslietu ministrija uzskatīja, ka šis lūgums ir izpildāms, tā nodeva tālāk pēc piekritības mūsu tiesai, un atkal šī vērtēšana ir mūsu tiesas jautājums. Un gan mums ir bijuši, interesanti visādi kāzusi, gan es, redzu no kolēģu pieredzes, ka šī opozīcija pret šādu spriedumu ir bijusi diezgan sarežģīta mūsu tiesās. Visbiežāk ir bijusi nepieciešama pārsūdzēšana gan apgabaltiesā, gan senātā, lai beidzot varbūt tiešām panāktu šo vispusējo izvērtēšanu vai šādu spriedumu, kas nāk no Krievijas federācijas, mēs varam atzīt, un vai viņš neapdraud kaut kādā veidā mūsu pastāvošo sabiedrisko iekārtu šeit. Jā, faktiski sanāk tā, ka mēs būsim tikuši vaļā no līguma, kas zināmā mērā kropļo vispār to tiesiskas valsts tādu stāju un vispār šo normu piemērošanas jēgu un būtību. Viennozīmīgi, jo, kā jau es minēju sākumā, šis līgums tātad ir ar zemu starptautisko, tiesību standartu, jo šobrīd, visi, gan mūsu nacionālie likumi, gan Eiropas līmenī likumi aizsargā tiesvedības procesos tomēr vājāko pusi, ja tas ir patērētājs vai darba ņēmējs, tad
piemēram, darba ņēmējam ir tiesības iesniegt prasību tiesā pret darba devēju pēc savas dzīvesvietas. Savukārt šis tiesiskās palīdzības līgums noteica, ka iesniedz pēc atbildētāja atrašanās vietas. Tātad, ja darba ņēmējs ir Latvijā, bet darba devējs ir Krievijā, šim darba ņēmējam bija jāsniedz prasība Krievijā. Protams, arī otrādi. Tātad šis ir krietni vien apgrūtinošāk. Un starptautiskās privātās tiesības ir ļoti attīstījušās šajā laikā, kopš mēs esam arī iestājušies Eiropas Savienībā. Un, protams, ka līdz ar to mums tā latiņa ir krietni vien augstāka nekā šajā te līgumā. Tā kā es neskatoties uz atsevišķu mūsu iestāžu viedokli, ka lai vai kā tā sadarbība bija vieglāka, raitāka ar līgumu, es domāju, ka neviens procesuālais ieguvums nav tā vērts, lai mēs ziedotu savus demokrātiskas valsts principus un gala beigās, vai mēs nenonākam tādā dilemmā. No vienas puses mēs pasakām, ka Krievija ir agresora valsts, ka tā ir terorismu atbalstoša valsts, un tajā pašā laikā mēs ar vieglu roku, ar tā vieglāku pieeju atzīstam viņas kaut kādus šos te tiesību izveidotos dokumentus, spriedumus un tam līdzīgi. Man liekas, ka tur ir gan morālā, gan tiesiskā, gan politiskā dilemma. Un es neredzu, kāpēc, lai mēs tikai vieglāka procesa dēļ upurētu savu demokrātijas un cilvēktiesību nostāju šajā jautājumā. Jā, liels paldies Ilgai par izsmeļošo stāstījumu. Es aicinu klausītājus Eleks Kļaviņš Facebook lapā sūtīt kādus savus jautājumus vai par šo tēmu, vai varbūt ir ieteikumi kādiem citiem raidierakstiem, un tad mēs attiecīgi jau reaģēsim un gatavosimies nākamajiem. Paldies! Paldies, uz redzēšanos! Espresso ar Eleks Kļaviņš. Koncentrētas sarunas par aktualitātēm juridiskajā jomā.